Paldies mūsu sponsoriem – Edgars Gavarāns, Edgars Žeiris, Belīnskis, Aleks, Artūrs Virsnieks, Sandra Biezēka, Kristaps Strazdiņš. Ja arī tu vēlies atbalstīt mūsu projektu, tad rekvizīti ir aprakstā zem video. Sačkrēt īsti jau baigi neko nevar. Protams, ar trīcošām rokām kāds tur montais tās riepas virsū, tas būs savādāk. Jā, nu galvenais, ko austram jāņem vērā, jānotīra šī vieta kārtīgi, nu jāapslīpē, lai nekā nav virsū. Un tad var močīt jau uz mašīnas. Saku, nu, austras ieraudzīs, viņš beigs, tas ir poļubumu. Kaut kādas sīkās, nesekmīgās arī viss būs jūs. Ja tas ņindzi, nu tu sačkrēs daļ ap ko. Bet tā pulvers, nu diezgan otrīgs ir. Nu tā, ja galīgi viņš tur cirvi neiet, cirtīs būs labi. Un te ir suporti. Ļoti labi, ļoti labi. Daudz grib tādu busu kā mums, bet nevar atļauties. Var paņemt līzingā. Bet ko darīt, ja līzingu nevar atdot? Iebrauksim pie auto, viņš pastāstīs. Čau, auto. Čau. Nu, ja auto paņem līzingā, līzinga nemaksā, tad auto tiks atņemts, bet parāds paliks. Ko ar parādu jādara? Parādu var dzēst ar mūsu palīdzību, uzsākot maksāt nespējas procesu. Kas priekš tā ir vajadzīgs? Ir jāatnāk uz bezmaksas konsultāciju. Ja cilvēkam ir parāda saistības un kopējā summa pārsniedz 5000 eiro, kas ir ātrie patēriņa kredīti, banku kredīti, līzingi un jebkuras citas saistības, tad ir vērts pieteikties bezmaksas konsultācijai par maksāt nespējas procesu un atbrīvoties no visām saistībām, uzsākot maksāt nespēju. Nā, tev nav piesūcība? Ļoti, ļoti zolīdi. Tu teici, ka mēs? Gribēs teikt izdomā. Austus tā nekad mēs. Sūdi, paskaties uz viņu. Sūdi pēdēji, vienkārši sūdi. Tad jauns bus ar veciem diskiem. Labi pastrādējuši. Es teiktu, jū, izcili. Nē, nē, disks jāpulverot un tad tikai uz blāstu. Es varu apstīties, man vienkārši viena liela kaste ar visādiem kalpaciņiem, visu kaut ko. A, kur palika vecie? Ja vecie nu, vispār nebija. Kaut kur pie tevis mētājās varbūt. Kaut kur daļa, bet tur bija Audi, mums Audi nedara. Jo to Audi var noslīpēt nos, sašpaktlēt un sakrāsot. Bet tad vajag dabūt krāsu šitādi. Tu varēsi uzlikt viņam virsū riepas? Protams. Bet uzvalkāji, ne? Nē. Uzvalkāji? Nu, es strādāju, es darba apģērbu. Es saprotu, bet darba apģērbs ir darba drošība. Vai tu tagad neesi darba apģērbu? Nē. Kur tagad esi? Es atpūšos. Atbrauc pasties, kā citi strādā. Te viss ir forši sagruntēts. Šis tas pielabots, sašots, ko redzēt arī. Principā gatavs krāsošanai. Izcili. Vienkārši izcili vecīt. Un to es saprotu, cilvēks ir ielicis sirdi un vēseli darbā. Būs bomba, veči! Būs bomba! Dakteris teica, ka vajag. Problēmas ar vecīt? Nu jā, bišķi viņi sākās. Vecums. Nu kā, daudz pie stūras, daudz pie kompi. Kad strādā, tad tā notiek. Zināt, ka katrā servisā jābūt kailām sievietēm. Man baigi ilgi nebija. Nebija tāds foršs kalendārs atrast vienmēr visu tādu sūdi. Vienīgais īstenībā, kas man patīk, cits baigi nemaz negribās šķirt. Tad perfekts krūts. Iztīrat ritīgi kārtīgi un tad sagatavojat un tad reāli liekat uz to krāsošanu. Vienmēr pēc tam pēc šitādas smukas krāsošanas te jāčikarēs ar smukšpīriem kaut kādas reāli rūsas jātīra. Tā izmantojam tikai frenkiti. Kas tas par frenkiti ir?
Frenkits ir labākais komplekts ever. Vienkārši man viņu iepazīstināja darba kolēģis restaurācijā, kad strādāja. Ot, piemēram, šitās ir manžetes, kas tur liekas iekšā, lai gaiss nenāk klāt. Viss sākās ar mopēdiem un tādām lietām. Vecāki kategoriski vienmēr bija pret. Tā kā es biju mažs džekiņš, kas vienmēr mācēja krāt naudu, jau no bērnības. Māmai neko nezinot, atstiepa no rajonā no viena džeka. Mopiņu mājās, noslēpš šūnī. Es kaut kādu pusgadu tikai uzzināju, kas, ka es tur močījos. Nu, tā kā es viņu pielaidu, bez izpūtēju. Metinātājs, bet piemetinātājs, vēl kuram patīk, ķipa, negriezt ielā pārā, bet uzpļūtī pa virs. Nu, tā kā austras bišķiņ izdarīt ar vienā vietā. Katrs, kas māk turēt elektrodu rokās, tagad ir metinātājs. Ja jau tādas naudas prasītu, vajadzēja paņemt džekus līdz, kas saprot kaut ko no metināšanas un pasaka viņam džekiņu, nu bišķiņ tā kā cena, bišķiņ cena lejā. Zinā, es godīgi sakot, pats to busu dzīvē nebija redzējis un neredzējis, cik tur daudz darba, bet pēc video spriežot iztījās tur tādas nu, lielās daļas, viss izpūšās spārni, tur paspārni. Un tad, kad reāli atklājās, ka tur pusi nav kaut kas sametināts, puse tur kaut kādu uz punktiem, Kurš tā dara? Ķipa, līdz pusē iesāc un pēc tam pamat, ķipa, ai, pakoj, tāpat neviens neredzēs. Nu, sīks, ka bija, tad bija ritī tāds brūnāks, pilnīgi arī varētu sajaukt ar austri, bet tagad galīgi vairs neesmu. Nu, citu manējai vai mērsā, ko čigānēns nāk, bija uzvalsts laķēns. Tāds, bet kāds čigānēns, man pa brūnas acis nav, kāds vēl čigānēns. Bet austrim ir brūnas acis. Visīši. Jā, tas tie vārti vaļā. Opa, ciet jau. Opa, kas pa bardaku. Šī ir mūsu krāsotava. Pagaidu krāsotava, jo tālāk mums telpas, kuras mēs attīstīsim jau tuvāko gadu laikā. Telpa, kur mēs jaucam krāsas. Krāsas jaucam, lakas, grunts. Darbiniekiem un arī mums pašiem. Brīvdienās plēsīts, un spēlēm kompi. DarTV ir atvedis picus un ir kravu sula svaiga. Tā ir pasaules karta. Globus tas ir. Blaks. Tas ir puķē. Mums te bija puķis, bet viņas vīst nost. Un tad mēs arī vāzē viņus tur ieliekam, bet viņas savīst parasti. Nu, herbārijas veidojām. Šeit ir mūsu lielākais lepnums. Projekts, kurā mēs piedalījāmies un uzvarējām, tas ir lauka atbalsta dienests. Palīdzēja iegādāties šīs iekārtas, konkrēti šo kompresoru. Un receivers un gaisa sausinātāji, lai mēs varētu krāsot profesionālāk un gaisa pietiktos visam cehām, lai nebūtu tur jāmokās kaut kāds. Konkursā viņa? Jā, mēs pieteicāmies konkursā tepat Dobeles rajonā. Un tad no Dobeles rajona mūs izskatīt un aizsūtīt tālāk uz Zemgalu. Tas ir uz Jelgavu. Un jā, no lauka atbalsta dienas mēs dabījām finansējumu un vēl vispār pateicoties Altumam, jo Altums mums arī palīdzēja. Liels arī paldies ir agrofirmai Zelta Drūve, kas mums palīdzēja ar šīm telpām, jo atrast telpas vispār tas ir nereāli. Lai kaut kur, kaut kādu ražot, vai kaut ko jau pašiem būvēt, protams, tāds līdzekļi nav. Un tad Zelta Drūve bija tie, kas nāca mums pretī, kas mums parādīja telpas, re, kur telpas, jo te, ka mēs ienācām iekšā, te nebija vispār nekāds. Milšs trūks telpa, kur tiek apstrādātas detaļas, metāla konstrukcijas, visādi veidi konstrukcijas, lielas mēra, mazas mēra, un kuras tālāk tiek krāsotas. Ja tev nepieciešama video tehnika un tev viņas nav, to tu vari pasūtīt pie mums. Ienāc mūsu mājaslapā. Esam sastīpējuši ar 400 papīru, esam pielabojuši porītes, kur vajadzēja pielabot arī saslīpēts, nolīmēts, varam krāsot. Krāsosim melnu matētu krāsu. Pirms tam, ja jau visu labi sagato, tad jau pēc grunts nekas tāds nav. Baigi. Abie, tās porītes, vienīgais tās uzreiz kādu var nepamanīt uzgruntē, un tad grunts visu parāda. Kas man visvairāk patīk? Krāsošana laikam, tad es redzu jau to te gala rezultātu. Bet ne, viss jau ir process interesants, īstenībā, kad arī špaktelē, nošpaktelē, tad jau redzi, kad ir taisna, jau veidojās taisna virsma. Pēc tam, kad viņi nogruntē,
jau ir jau rezultāts, nu, ka vēl nokrāsot, tad jau vispār ir bomba. Tā, no iekšu mēs izgājām ar smilšstrūklu, uzpūtām brunaks grunti, epoksīda, un izpūtu vēl šo grunti. Un pašās beigās mēs izpūtīsim ar šķidro vasku. Tā kā tek, kā metinātājs teica, tā mēs izdarīsim. Jo pirms krāsošanas to nevar darīt. Nē, skaņas izlācija varēs, nu vienkārši uz viņa krāsa neturās. Viņš tā kā, nu, viņš tā kā eļaņs. Viņš, nu, ūdeni atvaira. Te es izpūtu ar bitumu. Vēl pašās beigās pakāpienas izpūtīšu ar bitumu. Jo šito, kā viens čoms mums teica, ļoti reti, kurš dara. Nu, tā kā šeit būs ļoti labs. Tā. Jā. Hello. Sveiki, Kaspars. Sveiki, jā. Man ir tāds jautājums. Jums tur kaut kādi multivani esot? Kas tas ir? Mani interesē tāda lieta. Multivanam grīdā caurumi priekš beņķiem. Nu, tā kā aizbraukt nomērīt, varētu pie jums? Kur gada? 96. Tā, es liet pastīšos. Jā, ir viens laikam. Jā. Tu to sotaku vari paturēt, mums nevajag, tev riepa austrize zvana. Bet pa tām multivanu vietām pilnīgi nopietni mums vajadzētu zināt, kur kurs krēsls salikt jauno salonu. Pa to sotaku jau priev, blē, jūs jau neizpildīju savu, blē. Blē, šitā ne savādāk caurumu. Kā tas ir savādāk? Te ir tā kā transportierim ietaisīts. Tā kā transportierim. Un mums var aizbraukt viņus apstīties? Nu, viņam ir tā kā vidējā rinda transportieri. Aha. Tad tev tu līdzi. Kā līdz ir teikt pārķūnēts kaut kas. A kā tās? Mēs vienkārši visu grīdu esam izmitinājuši pa jaunam. Tur viss ir izgriezis vecais ārā, tur jauna plāksne ir. Vienkārši kā izdomāt, kurā vietā tās vietas likt, lai tehniskajā neizdrāžu? Nu, kā tu iekarini beņķos priekšējos iekšā, un tad tu zinās, kurā vietā tev viņš ir? Nu, tos klamburs tā kā? Jā. Bet mums, mums tās vietas vairs nav, jo visa grīda ir pilnīgi jauna. Tur, nu, nav no vecā metāla vispār nekā. Jā, bet tie sēdekļi, kas ir priekšējie, un no vidējai rindai, tos tu iekabini tur jau iekšā. Un tad tu zinās, kurā vietā tev jāstāvi. Mm-hmm. Tiem klambūriem. Savradumu. Tur es tīju aiz... Priekšējiem beņķiem aizmugurē āķējās vidējā rinda. Es sapratu. Nu, tur jāķē, un tad tu zinās varēs nozīmēt, kurā vietā tev jābūt. Nu, un aizmugrējā rinda? Aizmugrējā rinda jau ir uz sliedēm. Uz sliedēm? Nu, jā, pārkārtēt, kas tev ir karavā vai multivans? Multivans. Nu, jā, tur uz sliedēm ir. Mhm. Nu, tur savādāk restītās sliedes nevar ielikt. Jā, un šitam arī ir, bļēt, tā kā transportieriem viss tur viņš pārtaisīt sev īsāk. Darīju šo darbu ar prieku, teikšu godīgi. Brunoks es uzpūtu tieši pa šuvi, un tur, kur palika pliks blēķis, tas tika uzpūsts ar skābo grunti. Nā, pēc būs neskumši? Skumši laikam jau. Man tas darbs ir ierasts, nezinu, pat kurš posms ir tāds grūtāks. Nu, viss atbildīgākais jau ir nokrāsot viņu. Nu, lai visi čotka, lai tur nav noticējumi, viss. Tā kā šeit ir nokrāsots tiešām perfekti, noticējumi neviena nav. Protams, nevar drausmīgi daudz to krāsu gāzt virsū. Bet tā kā šeit ir viss kā vajag, mikroni ir, viss ir, būs labi. Detaļas neuzlikam tāpēc, ka nav skrūju jau pirmkārt, jā. Un arī nav līdz galam krāsu nožūsi. Baidījos par to, kad var uztaisīt kādu šaizi. Pilnīgai nožūšanai 7 dienas. Šo darbu es darīju tiešām no sirds.
un tos negatīvos komentārus varbūt, lai skatītāji patur pie sevis. Kaut kā tā. Un, jā, varbūt visiem liekas, ka tur sēž dīvānā un domā, ka tas darbs ir viegls, lai viņi nāk to paši izdara. Kā novērtēt savu darbu? Izcili. Izcili? Jā. Tiešām tā, izcili. Tā visiem taisa? Jā, nu cenšos visiem taisīt tā, lai ir labi un klients ir apmierināts. Šodien ielika amstīklu. Saki, ka 24 stundas nevar braukt ar mašīnu? Nu nav, rekur šis meistars liek logus jau nezinu kādi 30 gadi. Viņš zina savu darbu un viņš, ja, nu, ja viņš tā saka, tad tā arī ir. Ko viņš teica par veistiklu, labs veistiklis? Nu, pats lētākais, tā viņš ieminējās. Ar ko viņi atšķirās? Nu, šī ar kvalitāti. Aha. Kvalitāti, jā, nu tur tā antena nebija. Nav šim jūsu ielīmētajam logam nav antena, kur it kā nāk oriģināli. Ķīnieši, jā? Nu, droši vien jau ķīnieši, jā. Sabojās ir šitien? Nu, tur ir apstrādāts, tur jau nevajadzētu sabojāties. Nu, te jau viss ir forši. Jūs dzīsiet uz servisiem, ja, kur tiks labots motors, hadena, ja, droši vien jau, kad kaut kur būs kaut kas apskādāts. Ja, nu, tad atzīsiet pie mums atpakaļ. Mēs saliksim detaļas un domāsim tālāk, vai ir jāpārkrāso vai nav. Ja būs kaut kas apskrāpēts, tad salabosim. Par šo projektu paldies par jums, ka jūs mums atļāvāt tā kā piedalīties, jo tas domu gājiens, ko jūs darat, tas mums ļoti patīk. Tieši arī automašīnu virsbūvē apstrāde, krāsošana. Un šis ir viens no tādiem lielākajiem arī projektiem. Ir bijuši visādi projekti, un liela gan maza, bet šis ir tāds, nu, viens no zīmīgākajiem, kur varēs redzēt daudz. Nu, braucot pielu, to varēs pamanīt šo automašīnu tiešām. Tā kā, paldies jums, ka atļāvāt piedalīties un lūdzu no mūsu puses, tur, kur mēs ieguldījām savu laiku, dvēseli un... Oho! Ko, buss ir nokrāsots, un tagad busu vedam uz Jelgavu, tur viņi mūs saskrūvēs. Iespējams. Normāli. Ir ok. Tagad spriekš aizstumjam. Pastumjam tālāk nozd vēl bišķi. Tu skaties savu puses galvenais. Nu, jā. Stabilizators. Var dzirdēt. Visi ķaga. Bukses vidējās. Jā. Atsaicis. Visi kopā. Tā arī tas pats. Jāmaina. Nobuņģojies. Te kaut kas ir smērēts. Jāpaņem vaļā. Jāpaskatās, vai nav pārplīs uz gumiju. Smēri virsū. Čau, čau. Pie mums ir atnācis slavenais projekts Redar TV. Busiņš, te 4. izskatījies to visu pasākumu. Vot, un tagad viņš ir pie manī, mēs esam pacēluši viņu, un es noprezentēju, tur vajag visas bukses visu mainīt. Nu, mēs pa gramu laidīsim lejā, visu ārdīsim ārā, un viņiem piedāvā iedot, protams, nu, uzdāvināt bukses, bet nu, tas jau nebūs nekas loģisks, tur gan jau poļu lētās bukses būs. Un es uzreiz teicu, labāk pie tevī uztaisam, un tas vismaz mūžīgi būs. Jā. Iesaistīsies projektā? Nu, tā vai bez reklāmas, vai es tur skatās nākošais, bļiet, notiks, nākošais, bet iepriekšējo.
Nu, jā, bet, nu, bet ne jau bez iemesla. Nē, nu jā, bet baigi brieži rokavrēt arī tādu. Nebrauc kaut kāds. Ko tad? Tur kāds nebrauc kaut kāds, nebrauc kaut kāds. No austras vienīgais. Citi tur jā. Nav tik spējīgi. Nē, varētu uztaisīt. Es jau tur skatījos, bet negribēju tikai uzklāties šajā jautājumā. Jā, un davai vecais reka bus pie manī, mēs nometam pa dramu lejā. Jā, tu jau laikam tā ceturtajam visu zini, kas tur, ko tur notiek. No, tur ir priekšā plums, ja mēs sadaisītu aizmugrē tiltēm ar sariktē. Jā. Nu aizmugrējiem plauktēm, nu nekāda baigā gudrība tur nav. Skaties, kas tur aizmugrē. Tur ir jauna ievadījus. Aizmugrē jauns, aizmugrē nevajadzēs, te būs laikam tikai uz priekšu. Jā, nu davai uz priekšu, bet zinkā man vajag plauktas uz rokas, jo tāpēc, ka tur ir jaunie plauktas un vecie plauktas. Gan viena, gan otra, tiem busē. No, tos plaukus man vajag uz vietas paņemt, tas viņus varu trešdien satāstīt, trešdien ceturtdien būtu gatavies. Nu, man tur ilgi nevajag, tikai tik, lai ir uz rokas, man tad ir laiks. Ja tev viņš uzkāsies jau strūklā un pulverī, dēģi var uzrauties uz rindu. Uz ko? Un rinda, vienkārši varbūt. Varbūt tev signumā Kaspars ir ritīgi labs čoms. Ā, nē, nu galvenais izdari to visu un gaņo Rīgā blāstā ar čaļiem sarunās un šamējā paņems uz ātrogaņu. Tad es saku, lai veiksmīgs projekts. Dāvi turās, paldies, ka iesaisties. Čau, čau. Nu, pāris dienas tas visam aizies, nu. Redzēju aizmugurē, bremžu pieauguma spēku regulators būs jāmaina, tas ir pa galam. Tas, kas, nu, to izlīdzina to spēku uz aizmugurēm riteņiem, piemēram, to uzkraut mašīnu. Lai viņš, nu, lai nebremzē tikai priekšu vairāk, viņš nolīdzina to svaru. Tas tur ir pa galam, tas būs jāmaina. Tur ir saplēsts viss. Bet tu tā kā te viss noardīts, nekā nav vairs. Nu, tas nekas traģisks nav. Nu, to visu var atrast, kā izdomāt arī, nu, tās trubas savest visu kārtībā. Šito otra kvadrātiņa, jā? Kā ir labi? Nu, ja godīgi. Varēja labāk bišķi. Ko tur vajadzētu darīt? Nu, jā, metina būs plāksni, ko labāk es neizdarīšu. Ko tu pie kātu tu lai vienīgais... pie kātu tu metinās, paskatās? Tur jau špaktels. Pie kātu tu esies tu metinās? O, jā. Te ir tikko viss jau samitināts, neredzi? Nav samitināts, tur ir vienkārši nopūsta bitumu. Te vienkārši bitums ir uzpūsts sirsē, apskatā. Nu, tas ir vāks. Te jau vairs nav pie kā pieķertis. Tādas vietas jau metinātājiem būtu jāredz, tev jau to skaita, tās ir ūdens nopūsts, tās trubas. Kur sanāk tās klapītes, viņas visbiežāk arī nopūst. Tās ir pirmās vietas, nu, kur tās gumiņas iet virsū. Gan sliekšņiem, gan citām mašīnām visām. Bet tas jau tikai arī būs tā līdz pirmajiem sāļiem. Pēc nākamās ziemas būs atkal viss. Čau, te Rihards zvan no Edert Busa. Jā. Tagad busiņš ir Jelgavā, jā? Remont centrā. Kā tev ar laikiem? Tu vari piebraukt? Kas ir? Nu, vienkārši aplūkosim to metinājumu un tā tālāk. Nu, pagaidi, tagad uzreiz citiem? Nu, tev ir iespēja? Vai nu tagad uz citiem cīst nevar? Kā tu varēsi? Viņš vienkārši tagad ir, viņš tagad uz pacēlē ir tas, tā mašīna, jā? Un mēs uzreiz varētu iziet visam cauri. Nu, kas tur ir to pusi? Nē, nu, pasīsimies vienkārši kopīgi, iziesim cauri pa problēmām un tā tālāk un tālāk. Nē, kādi problēmas ir, ko būs tas darīt? Nu, nē, vienkārši tavu viedokli vajadzētu uz tām vietām, kaut kādām atsevišķām, lai mēs varētu zināt, kā tālāk rīkoties un vienkārši saprast. Rītā var, jā, rītā var. Es jau vienkārši saprotu, ka jūs tā padāt ziemas cilvēkiem nezinu, tevi štup. Es tev nosūtīšu vienkārši lokāciju WhatsAppā, ja? Nu, tev aizsvaru. Nu, viss, tev aizsvaru, nāk, čau. Čau, čau. Klausies, man te Rihards zvanīja, ja? Jā. Es tagad īsti nesaprotu, kas tur ir ar to pusi. Nē, viņi aizved uz remonta centru un tur ir vienā vietā, ka roķē kreisajā pusē zem riteņa. Nu, es nezinu, tur tas spārns vai kas tur. Nu, kroši tur vienā vietā ir caurums. Viņu vajag aizmitināt ciet. Jā. Tā kā tā. Tā kā kaunināšanas procesā tas viss rītā ir paredzēts vai kā? Nē. Nu, vienkārši atnākt, es nezinu, izrunāt, sarunāt, kā viņu nu, aiztaisīt to ciet. Viss bus jau ir nokrāsots un vienkārši tur čeļi pacēla, viņu uz pacēlāja un tur kroši vienā vietā ir izrūsējis caurums un vajag viņu kaut kā sataisīt. Bet kā jums No Austras viņš tur vienā vietā tur tikai kaut ko taisīt, divās, bet tagad atradās vēl viena vieta. Nu, ja jums tur uz vietas svārkeris rīpot, paņemt masku, paņemt leķi, aizbraukt, aizmitināt, ja ir tāda vēlme. Vār, jā, būtu super.
bazēr nav uztaisījis. Nav es nekādu negribēšu. Jā. Tavu bildi atsūtīt vienkārši vai kaut ko tādu vai kā? Nē, es domāju, aizbrauks rītā. Jā. Čo, kas jums tur reikas krūvē? Tomsons? Kas tur ir? Vēl šķībā jau ielaists. Riktīgi šķībā jau. Lūk, kas tur jādara? Nu, vīt, nesačakrētu pašā reikā. Nav labi. Var atjaunāt? Tas būs jāved tev uz roringu reiku, lai skatās. Griezīs vītni vai kaut ko tādu, ja varēs, bet bistās ļoti slikti. Ir, tā ir eļļa. Ir varu ieskrūvēt iekšā. Tas nav labi. Varēja jau sākumā pirkstiem uzķert un ieskrūvēt normāli. Bistās... To var restaurēt vai nevar? Nē, grūti teikt to, vajadzēs vest pie pašiem restaurātoriem reiku. Jo, nu es nezinu, tur vītni iztās, ka būs šķība ieraut iekšā, un viņš, kad būs piedarbināta mašīna, būs spiediens, viņš tur sulos. Tā reika tečēš. Kādreiz ar riepām nodarbojos, montēju kaut ko tādu. Kaut ko bišķi laukos skrūvēja, arī bērnībā. Smoķis kaut ko tādu savām vajadzībām. Tad gribēs kaut ko vairāk, un tad tā es pamēģināju. Un iepatikās. Kaut kas jauns visu laiku, kaut kas interesantāks. Pieredze bišķi labāk uzkrājās līdz ar to visu. Kaut ko var arī iemācīties. Kā uzzināja par visu projektu? Es jau redzēju ar sociāliem daudz ko. Es skatījos, sekoju jums līdzi visiem video. Kurš tev meistars visvairāk patika? Ja godīgi, nemācēšu atbildēt uzreiz, kurš meistars labāks. Visi kaut ko ir ieguldījuši, bet visiem kaut kas arī nav sanācis. Bļa, pasmakt! Apārdīs viss. Smagākās daļas būs nost. Vītni šķība iegriezt iekšā, iegājis. Visticamākais skrūvējot iekšā to pašu. Skrūve un to. A kaut kādu šo daļu nevar nomainīt? Viņš viens esals ir. Jaunību uzrot visu. Nu, tik traģiski nav, varbūt var viņu atdzīvināt. A tu tādu Ivo Berku pazīsti, jeb nē? Huiži. Jā, te arī mūs mēģinē normāli piečukarēt tā naudu. No. Nu, neko beigās jau piežmiedzām pie sienas. Kur viņš dzīvo? Slampē, netālu no tevis. Tas, ka diezgan pie kabals. Nu, jā. Tā kaut kā. Labi, paldies tev par sarunu. Ko tad? Lasīju kaut ko, jā, tur. Pa spēlītēm, ko tur jā? Jā, jā, jā. Patīk cilvēkiem čakarēt vienam otru. Tas jau tā, viss līdz vienai dienai pats gan jau, ka zini. Nu jā,